bērnistaba bija spēļu lietiņu pilna. Pašā augšā uz skapja stāvēja naudas vācelīte. Tā bija no māla un cūciņas izskatā. Uz muguras cūciņai bija sprauga, kas ar nazi vēl bija paplašināta, lai arī sudraba rubļi varētu ieiet. Jāsaka, divi jau bija iegājuši kopā ar daudz vara naudas gabaliem. Vācelīte bija tik pilna, ka vairs nemaz nežvadzēja, un tas ir augstākais, ko krājumā vācelīte var sasniegt. Tā nu cūciņa stāvēja pašā skapjaugšā un lepni noskatījās uz visu, kas bija istabā. Viņa jau zināja, ka ar to, kas viņā bija iekšā, varēja nopirkt visādas spēļu lietiņas. Tāda apziņa dod zināmu lepnumu. Tā domāja arī citi, lai gan nekā neteica. Bija jau diezgan cita, par ko runāt. Vienā kumodes pusvirus atvilknē bija liela lelle, drusku apružāta ar saknīdētu kaklu. Viņa lūkojās ārā un teica, vai paspēlēsim tagad cilvēkus, taču kāda nodarbošanās? Tūlīt sākās skuba. Pat bildes pie sienām apgriezās uz mutes, rādīdamas, ka tām ir arī muguras puse. Kas to varēja ņemt ļaunā? Bija pusnakts. Mēnesis gaiši spīdēja pa logu un deva gaismu par brīvu. Tagad izrādē vajadzēja sākties, un ielūgti bija visi, pat bērnu ratiņi, kas taču pieskaitāmi visvienkāršākajām mantiņām. Katrs labs savā vietā, viņi domāja, vajag arī kādu, kas darbu dara, kā mēdz teikt. Vienīgi naudas cūciņa bija ielūgta rakstiski. Viņa stāvēja tik augstu, ka pārējie domāja, viņa jau tāpat vien ar vārdiem lūgta nenākšot. Arī tad vēl viņa neteica vai nākšot vai ne. Ja grib, lai arī viņa piedalās, tad jānokārto tā, lai viņai nebūtu jāatstāj skapja augša. Ar to citiem bija jārēķinās, un to viņi arī saprata. Mazo leļu teātri tūlīt uzstādīja tā, lai naudas cūciņa visu varētu pārredzēt. Vispirms gribēja spēlēt joku lūgu, pēc tam lūgt viesus pie tējas galda gudrām sarunām, uz kurām jau tūlīt sāka gatavoties. Šūpuļzirgs runāja par skriešanos un sugas zirgiem. Bērnu ratiņi par dzelzceļiem un tvaika spēku. Tas ietilpa viņu arodā, tāpēc viņi varēja līdzi spriest. Sienas pulkstenis runāja par politiku. Tiku, taku. Viņš zināja savu laiku, lai arī citi teica, ka viņš neejot pareizi. Niedres spieķis ar sudraba galvu galā stāvēja lepni uz tievgaļa, jo viņam abos galos bija apkalumi. Uz dīvāna bija divi izšūti spilveni, diezgan glīti, bet drusku padumji. Izrādi varēja sākt. Visi sēdēja un skatījās. Te kāds ierosināja, lai taču arī aplaudējot, plīkšķinot un rībinot, jo vajagot izrādīt piekrišanu. Bet Jājam Pātaga atteica, ka viņa nekad neplīkšķinot veciem, bet plīkšķinot tikai neprecētiem par godu. Bet es blīkšķu katram! Sprākstošā patrona iesaucās. Vec vai jauns? Jāblīkšķ vien katram, spļaujam trauciņš noteica. Kā tad man? Katram jāiztop. Tā skatītāji domāja. Pati lūga nebija nekas sevišķs, bet nospēlēta tika labi. Visi spēlētāji pagrieza krāsoto pusi uz publiku, jo muguras tak nedrīkstēja rādīt. Visi spēlēja ļoti labi un pašā skatuves priekšā. Stiepli, ar kuru viņus vadīja, bija gan drusku pagarāka, toties visus labāk varēja redzēt. Salāpītā lelle tā aizrāvās, ka lāpējums atraisījās. Naudas cūciņa bija tik dziļi aizkustināta, ka nosprieda kādam spēlētājam, ko labu izdarīt. Ierakstīt savā testamentā, ka tam tiesības gulēt ar viņu kopīgā kapā, kad tas laiks reiz pienāks. Bija tiešām tik liela bauda, ka no tējas nolēma pavisam atsacīties un tuliņ pārgāja uz saviesīgām sarunām. Tas nozīmēja izrādīt cilvēkus. Tā nebija zobošanās, tā bija tikai spēle. Katrs domāja savas domas, kā arī par to, ko gan naudas cūciņa domājot, bet viņa domāja par tālu nākotni.
Viņa domāja par testamentu un bērēm un visu, kas ar to sakarā. Kad tas laiks gan pienāks? Negaidot, kā vienmēr, brakš! Viņa nogāzās no skapja zemē un saplīsa drupatu drupatās, naudas gabaliem izšķīstot uz visām pusēm. Mazākie virpuļoja, lielākie aizvēlās tālāk, īpaši viens sudraba rublis, kam par varu gribējās tikt projām pasaulē. Notika, kā viņš vēlējās, un citi sekoja viņam. Māla cūciņas lauskas izmeta mēslēnē, bet jau otrajā dienā uz skapja augša stāvēja jauna māla cūciņa. Vēl tur nebija ne graša iekšā, tāpēc arī nežvadzēja. Tajā ziņā viņa bija līdzīga agrākajai, bet tas tikai bija sākums. Un ar to veiksim!